Re, viss ēters ir te! Un tas, kā risināt bēgļu atbalsta jautājumu, lielā mērā būs nākamā iekšlietu ministra rokās. Taču ar ministra meklēšanu pagaidām vēl nesokas. Ministra prezidents ir gatavs virzīt apstiprināšanai ekonomikas ministra amatā Nacionālās apvienības pārstāvi Ilzi Indriksoni, bet partija apvienība attīstībai par viņš mudina pasteikties ar iekšlietu ministra amata kandidātu nominēšanu, lai balsojums Saeimā par 2000 ministru iecelšanu amatos būtu jaunāk. Kam ceturtdien stāst Madara Līcīte. Nacionāla apvienība vienbalsīgi ekonomikas ministra amatam nolēmusi virzīt Saeimas deputāti un līdzšinējo ekonomikas ministrijas parlamentāro sekretāri Ilzi Indriksoni. Viņa apliecina, ka ir gatava uzņemties pildīt pienākumus un šodien tiekoties ar premjeru guvus arī viņa atbalstu iecelšanā amatā. Indriksoni uzsver, ka būs straujā tempā jāstrādā, lai sagatavotu enerģētiskās neatkarības plānu. Es domāju, ka pirmais un svarīgākais ir enerģētiskās neatkarības plāns un arī tieši visi jautājumi, kas saistīti ar īstermiņu, ar ātriem risinājumiem nodrošināt enerģētisko drošību. Ne tik viegli ar iekšlietu ministra amata kandidatūras izraudzīšanos iet attīstībai par. Partija noliedz, ka tai būtu radušies kādi sarežģījumi kandidātu atlasē. Vispār nedēļa beidzās svētdien, bet mēs apzināti nekavējam laiku. Es dodu šo laiku šo nedēļu, tāpēc ka es negribu arī steidzināt partijas biedrus, partiju valdes ar šādu lēmumu pieņemšanu, kas nav pareizi. Premjers no attīstībai par ministra amata kandidātu vārdu gaida vistuvākajā laikā. Kurš tas varētu būt, premjeram partija neatsot devusi nekādus mājienus. Es ļoti ceru un paļaujos uz to, ka attīstība par izvirzīs kompetentu kandidātu. Neoficiāla informācija liecina, ka kandidāts tika meklēts arī ārpus partijas biedru rindām un vērtēt arī vairāki ģenerāļi. Savukārt demisionējušajai iekšlietu ministrei Marijai Golubevai Saeima šodien atjaunoja deputātes mandātu. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.